Šodien jau Latvijā ir ļoti daudz ārstu, kas zina, kā cīnīties ar infekcijām, kā organizēt vakcināciju, bet viņi jau netiek pie vārda. Nemaz. Tur jau tiek visādi tādi pamuļķīši, vai ne, kas ir ieņēmuši ministru amatus un ministru prezidenta amatus. Ja? Var tur žēlot, un ko tas Kariņš var darīt? Nu? Atvainojiet, kas tas ir par ministru prezidentu, kas tur valdībā tādas veselības ministrs kā pēdējie divi? Ko mēs varam teikt, vai tur galma dzejniec Māra Zālīte tur slavē un raksta kārtas dziesmas, ja viņš spēj, viņš samierinās, ka šo veselības aprūpas darbu organizē tādi ministri, tas ir arvien jampampiņa valdība, arvien jampampiņa priekšgalā.